Ciao Vicente, salvo Devi, Divi, un Jauslek Musik. Šitā visu saldienu tu zini? Šokolādes. Es vienu jēdu, nu tu esi medis. Redzat? Šitā visu saldienu. Šodien būs ēdienu vlogs manā čevā pirma. Ēdienu vlogs. Redziet, kādi iekšpus. Redziet? Liekas cietis šokolāde, te vafelīte. Bet tagad nokožu. Redzat? Tur iekšpusē ir kondensētais piespalēks. Man pritāmēs vēl klēbas zivojā. Divi ēdiki, bet tā īstais maksā. Divi piezas. Šitam bija. Kaut kur šokolādu nav jau kaut kas tā. Čimisks? Liekas, cietis atkal letkā. Nokožam. Pēstenībā atkas. Viena lieta ir tāda. Vai ilgi jākošļa. Nenormāli. Sācietēs ar skidrēs arī. Tu sāc, kur sācietēs? Jā! Man ir smieklīgi. Nu, vēcīt, dēdā man naudu! Vinklāk! Klausieties, cilvēks, nekad neēdi šito krēmi vienu. Iekšā tik maz. Bet nu.
Vakim rokā. Ko man brauc ar rokā, nē? Ēdien lostums. Pats skaties lostu, lai tu skaļu, tiek mēs tā bija video, kā atā un ītis brēdīšu video hopā.